Re, viss ēters ir te. Mēs dosim vārdu Madarai. Jā, Madara, labrīt. Labrīt, vai ikdiena mūsu skati ir pievērsta notikumiem Ukrainā un kādu trīs uzņēmīgi vīri ir sarūpējuši Ukrainai dāvanu? Kādu to daļu mums izstāstīs Atis Klimovičs? Labrīt! Es domāju, ka te var tīri labi redzēt. Šis pelēkais ir sudrabotais vilks. Šī mašīna ir netiek tā vienkārši uz dullo vesta kaut kur, bet tiek vesta noteiktai Ukrainas armijas vienībai, proti vienam izlūku vadam, kas mana beidzamā komandējuma laikā Ukrainā, lūdza, vai mēs nevaram to izdarīt. Un lūk, te ir rezultāts, tā ir mūsu sabiedrības lielas daļas atsaucība, jo mēs ievietojam gluži vienkāršu sludinājumu Facebookā un arī izplatījām caur e-pastiem par to, ka mēs vācam fondā zemesargam ziedojumu priekš šīs vienības. Un lūk, ir gan mašīna, gan arī iegādāts drons un vēl daudz kas cits. Un šodien mēs dosimies ceļā uz Ukrainu. Un kurā armijas vienībā jūs neatklājat nonāk šīs dāvanas? Nu, tas ir mehanizētais 58. Pulks, un nu, tur precīzāk vairs, es domāju, nav vajadzības saukt, bet mēs vedam konkrētajai vienībai pie man pazīstamiem karavīriem. Un es saprotu, jūs dodaties tūdaļ pat visi trīs arī ceļā? Tieši tā. Jautājums ir ļoti vienkārši. Šobrīd mūsu kontinenta austrumdaļā notiek karadarbība. Un vienreiz vien ir izskanējis arī Latvijas sabiedriskajos medijos, kad Ukraiņa šobrīd stāv un krīt vairāk kā 15 tūkstoši kritušo arī par mūsu vērtībām. Tā kā tas ir tikai vairāk kā saprotaši, ka mēs ar šādu mazu devumu šo spēkratu un vēl dažām gaisnovērošanas spējām palīdzēsim Ukraiņiem labāk turēt fronti. Un vēl es atvainojos, bija būtiski piebilst Gundaru pastāst vēl, kas piedalījās arī ziedojumu vākšanām un ziedošanām. Papildus tām naudiņām, ko savāc biedrība zemesargam, piedalījās arī šajā te kampaņā Latviešu leģiona draugu klubs un otra pusī savāk no šī kluba. Un ja kāds ir varbūt palaidz garām šo iespēju ziedot, vai tāda iespēja arī ir turpmāk? Ziniet, šobrīd šī akcija, šī ziedojuma vākšana ir beigusies, bet noteikti es domāju, ka palīdzēt Ukraiņiem var ļoti daudzveidīgi, gan uzaicināt viņu bērnus, ko arī Latvija dara un arī dara individuālu sabiedrību. Tā kā var dažādi palīdzēt un noteikti mēs arī kaut ko darīsim turpmāk. Veiksmīgi jums ceļu vēju un piebildīšu, ka sarunā mums piedalījās Gundars Kalve un Veikos Polīts un, protams, arī Atis Klimovičs, kolēģi vārds jums. Jā, paldies. Madara Līcīte par stāstu par ziedojumu.